Braucot pa ceļu Ērģem Igaunijas robeža, starp senām un netik senām laukusētām un mājām spilgt izciļas divas netālu esošas sēkas. Mājas kleitnieki nevar nepamanīt sarkanā jumta un plakāta prabulu pirkšanu dēļ. Te top murbūdu sidrs. Tikai 150 metrus tālāk uz pašvaldības zemes vietā, kur vēl pirms dažiem gadiem bija Mežmales pļaviņa, nuslējas jauns glīts, taču eksploatācijā vēl nenodots un tukšs angārs – ražošana sēkas pundenieki. Oktobra beigās Valkas novada doma apstiprinājuši Ērģemes ciemā uzbūvēta objekta nomas tiesību izsoles rezultātus. Tās uz 30 gadiem ieguva vienīgais pēdējās, nu jau ceturtās izsoles pretendents – persona apvienība MM. Tā sastāv no sija murbūda sidradarītava un sija mežābols. Nomas līgums gan vēl nav parakstīts, un šobrīd nav skaidrs, kad un vai vispār tas varētu notikt. To ietekmēja šīs nedēļas notikumi. 7. Novembrī Valkas domē ieradās knap un kā liecinieku lietā par iespējamu krāpšanu lielā apmērā un dienas stāvokļa neprātīgu izmantošanu nopratināja vairākus darbiniekus. Tikmēr domas deputāts un ilgadējis Valkas mērs Svens Armands Krauklis, kurš amatu zaudēja šogad mājā, knap pratināšanu un kratīšanu piedzīvoja savās mājās. Tas pats notika pie Ērģemes pagasta pārvaldes vadītāja Pētera Pētersona. 7. Novembra vakarā de facto sazinājas arī ar potenciālo nomnieku – murbūda sidra darītavas valdes locekli Krišāni Putniņu. Jums arī bija kādas procesuālās darbības šodien? Nu, man nav komentāru par šito lietu. Es esmu dzirdējis par šo, bet nav. Jūs nav tā kā, jums nav komentāru vai jūs noliedzat vai jūs nekomentējat? Nav, es nekomentēju. Krimināla procesu, kurā pirmstiesas izmeklēšana šobrīd veids knap, februāra beigās sāka Eiropas prokuratūra jeb EPPO. Tas notika tažas dienas pēc tam, kad doma bija apstiprinājusi pundinieku nomas tiesību izsoles nolikumu, paredzot tajā arī 2300 eiro lielu mēnešu nomas maksu. Pēc trīs nesekmīgām izsolēm, kurās nepieteicās neviens, Valkas novada doma septembrī nolēma, ka pirmos 5 gadus nomnieks varēs saņemt nomas maksas atlaidi. Sidru brūvēšanas entuziasts, Austrālijā dzimušais, bet uz senču dzimtenu Latviju pirms vairākiem gadiem atbraukušais Krišānis Putniņš, kā savu partneru uzņēmumu apvienībā, paņēma sija mežābols. Tās īpašnieks ir murbūda sidra tehnologs Anton Jārlis Siņicins, kurš medijos tiek saukts par Jārli. Kad de facto ierodas Ērģemē un murbūda sidra darītavā palūdz pasaukt kādu no valdības, iznāk Siņicins, taču viņš noliec savu identitāti un apgalvo, ka ir vienkārši darbinieks un ka par knap izmeklēšanu neko nezina. Bet jums vēl te nebija nekādas knaps, tad te uz vietas šeit te nenotika nekādas? Nē, nekādas knaps. Mēs tā būs spiežam vienkārši. Jā, bet tās, jā, jūs tagad valksēties tajā, jaunajā objektā? Nu, neskatīt, ka blakus. Mēs tā būs spiežam, mums te ir sulis spiežam, mēs tā būs spiežam. Bet es saku, ka nē, bet tas jaunai, tā ražotne jaunā būs tur? Kaut kur jaunā ražotne, nē, nav. Nebūs? Nu kā, ir iznomājuši šī īpašnieki tagad? Nekas nav iznomāts, es nezinu. Labi. A, jūs neesat Jārle? Nu, vai Anton Jārle? Nē, es nezinu, nu tā, es nezinu. Jūs laikam ne uz īsto adresu. Mēs, bet šitas neesat jūs? Nē. Un šitas taču esat jūs, šis cilvēks. Spundinieki uzcelti caur Eiropas Savienības fondu programmu, kuras mērķis ir revitalizēt un reģenerēt degradētās teritorijas, piemēram, pamestas rūpnīcas vai citas industriālās zonas. Kāpēc ciemeta vidū esošā pļava, kur nekad nav bijis rūpnīcas, tika atzīta par degradētu teritoriju, bijušais mērs Krauklis de facto izskaidrot nevar. Krauklis nenoliec, ka projektu gatavojot ar murbūda sidra darītavu runāts, taču viņi neesot bijuši vienīgie, turklāt iniciatīva esot nākusi no domes. Mēs aptaujājam visus uzņēmējus, kuriem ir nu kaut kāda kapacitāte, ja, kuri varētu pretendēt uz šādu te atbalstu. Jāteic, ka parasti tādu ir maz. Šajā gadījumā arī bija vēl vieni, kas diezgan aktīvi arī vēlējās sākotnēji pat tik attīstīts divu ražošanas objektu koncepts, bet jau projekta gaitā viņi teica, nē, 100% nē, tieši šodien, ka daudz jāiegulda no savas puses. Krauklis saka, ka droši vien pagasta pārvaldnieks esot bijis tas, kurš uzrunāja potenciālos investorus, jo pašvaldībai bija svarīgi, lai darbavietas ir ne tikai pilsētā, bet arī pagastos. Krauklis pārliecināts, ka neko nelikumīgu nav darījis, jo agrāk centrālā un finanšu līguma aģentūra vienmēr esot prasījusi apliecinājumus, vai būs kāds investors. Loģiski, ka tie paši darbinieki, kas taisīja tos projektus, šādā pašā veidā turpināja tālāk, jo neko. Kur līdz tam nevienos semināros un nekur citur netiec, ka to nevajag darīt. Būtībā jau vienmēr teica, vai jūs esat pārliecināti, ka jums būs, kas tur iet iekšā, vai nebūs tā, ka jūs pa veltu uzbūvēsiet un ēka stāvēs tukši. Un tad pēkšņi līdz
līdz ar Eiropas prokuratūras aktivitātiem tas mainījās. Tas, kas līdz tam bija obligāts, kļuva krimināls. Un tas ir absurds, neapšaubā. Ērģimes pagasta pārvaldnieks Pēteris Pētersons, pret kuru arī uzsākts krimināla process, izrādīja faktoru arošanu saikus pundinieki. Viņš uzskata, ka tā nav bijusi domāta kādam konkrētam pretendentam, piemēram, sidradarītājiem, jo aicinājumi pieteikties uz nomastiesību izsolēm tika plaši izplatīti. Ja sarunas ar Mūrbūru sidradarītāju projektu tapšanas laikā nebija atļautas, Pētersons to neesot zinājis. Es nevaru noliekt, ka mums ir bijusi arī tā skaitā saruna ar potenciālo nomnieku Murbūdu Sidra darītavu, un kad ir bijusi viņu darbinieku pārstāvi iesaiste, lai saprastu viņu, teiksim, vajadzības, bet es atkārtošos, šis nav nekas unikāls, un arī citās ražošanas ēkās mēs šādu praksi, teiksim, piemērojām. Es gribu pat apgalvot un teikt tādas vārdas, ka mēs esam situācijas ķīlnieki bijuši un iespējams, kad attiecīgi projektu gatavotāji nav izpratuši līdz galam kaut kādas lietas un mēs vienkārši jau apzināti jau esam virzījušies uz nepareizu teiksim, ceļu, nu, kā mēs to projektu realizējam. Kopš maija Valkas novada domas priekšsēdētāja ir Gita Avote, kas kā bezpartieska kandidāta pašvaldību vēlēšanās startēja no Kraukļa vadītā Vidzemes partijas un Latvijas attīstībai saraksta. Bet vēlāk līdz ar diviem kolēģiem frakciju pameta. Lai gan nāk tieši no Ērģemes, kur iepriekš bija skolas direktore, par spundinieku projekta niencēm viņa kā ierindas deputāte neko daudz neesot zinājusi. Avotei gan bijusi informēta, ka tur bijušas kādas problēmas ar būvniekiem, kas tagad jau bija pārāk samilzušas. Nemitīgi tika veikt pagrinājums. Netika darbi veikti laikā, un tāpēc rezultāts ir tāds, ka lauzām līgumu ar šo būvnieku un tālāk jau droši vien tiesa darbi. Viena no pašvaldības pretenzijām – būvkompānija Lagrone ir ielikusi četrus projektam neatbilstošus vārtus. Tiem ir pārāk maza siltumnoturība, tāpēc līdz to nomaiņai ēku nevarēs nodot eksploatācijā. Tā kā būvnieks mainīt vārtus atteicās, visticamāk, to vismaz sākotnēji nāksies darīt Valkas novada domē, samaksājot par to vēl aptuveni 20 000 eiro.